pie grupas kā viens analīzes? Nu, man es nevaru tādu labi novērtēt. Es biju tas, kas arī pateica, ka tā dziesma ir izklausās pēc kaut kā cita. Un Ivars saka, ka tur ir viena noce, es gan teiktu, tas ir vairāk par to visu kopējo sajūtu. Un tas vēl būtu nekas, ja tas būtu tikai šī viena dziesma, bet tas jau man sāk šķist, ka paliek par kādu tendenci Ivaram. Un tas man līdz galam nepatīk. Es jau esmu teicis, ka Ivars ir ļoti talentīgs mūziķis, bet tas, nu, kaut kā man līdz galam neuzrunā tādā veidā radīt dziesmu pēc kaut kādas līdzības. Tas man subjektīvais viedoklis. Es gribu teikt, ar visu pārējās manas dziesmas arī līdzīgs. Nē, nu ir bijuši, bet tas ir mans viedoklis. Pārējās dziesmas var sanāk ir plagiāts un līdzīgs. Nē, es nesaku, ka tu esi plagiāts, vienkārši saku. Nē, nu tā sanāk. Ir bieži vien līdzības. Nu es izlabošu tos divas notas un pilnīgi nebūs nekāda līdzība. Es vienkārši tiešām nezināju, ka pasaulē ir tāda dziesma, kur ir tiešām, kuras ir tas, jā, zini, debesis arī bija līdzīgs. Plagiātisms ir pārāk skaļš vārds, tā, ka tur kaut kāda frāze līdzīgs. Vienkārši saku, to var izmainīt. Man patika tā dziesma, man tiešām patika. Un ne pantiņš, ne intro, nekas nav pilnīgi līdzīgs tā dziesma, vienkārši uztrāpīs tā notīma, kas ir bijis kaut kādā 94. Gada hītam. Tas nav plagiātisms, sajūt ārā no šī šova, es izlabošu to dziesmu, ierastīšu tiem bērniem, viņiem nebūs nekāda līdzība. Tagad es negribētu, lai manu vārdu vēl ar kaut kādiem paralēls kādiem plagiātiem tā tālāk. Jo es cenšos visu uztaisīt maksimāli oriģinālāk un foršāk. Tā kā es negribētu tās dzirdēt ar vārdu plagiāt savā klābotē un par manām dziesmām. Nu, bet paldies. Es tā vienkārši skanu. Nu, tāds nevajag tā teikt. Ivar vienkārši mācies pieņemt. Tagad uzlikt to dziesmu blakām, es varētu taisīt meša par viņām abām divām. Es tev saku, man nav jābrauc pie Gintas Stankeviča. Es pats izlabošu to dziesmu aptuveni 5 minūtēs. Izlabošu to dziesmu un uztaisīšu. Nē, es saprotu, ka labi, tas nav. Nē, es tev vienkārši saku vēlreiz, es vienkārši izlabošu un nebūs nekā plagiāta. Es negribētu, lai kāds savukārt manas dziesmas ir kaut kā. Es negribētu, kāds manas dziesmas pielīdzina kaut kādam līdzības, kaut kādas meklēt kaut ko. Bet viņi līdzīgs izlabošu, tur divas notes jāizlabo. Es domāju, mums nav jēgas komentēt. Es gribu vēl dzirdēt, ko Inga par to visu saka, jo viņa tā klausītājās. Nu, manuprāt, plagiātisms ir tad, ja tas ir apzināts, un tas nav apzināts, tad okei. Nē, zin kā, nu, viņš jau atzīst, kad ir līdzības. Nu, ir līdzības. Bet, nu, runa jau ar... Ne, jau visai dziesmai līdzība frāzē. Ja būtu visa dziesma non-stopā Tā dziesa tāpat nav ierakstīta, nav jau problēma to pārmainīt. Tieši tā. Saulēna forša dziesa viņa vasarā skanēs, pavasarī skanēs. Tu jau nevar mainīt kļūdas, ja tu viņus neapzinies. Man vienkārši to jāapzinās. Es viņu apzinos, vienkārši nepatīk to, ka man pēc jūsu komentēru sanāk, ka visas manas dziesas ir plagiāti. Nē, es tā neteicu. Es tā neteicu. Es teicu tā, ka man ir jūtama tendence. Nu, ir bijis. Nu, mans subjektīvais viedoklis. Visi pārējie domā pilnīgi pretēji. Tā kā... Man ļoti jauki. Brīnišķīgi, wonderful vienkārši. Nu, super vienkārši. Nu, labi, man atkal ir ko teikt par tiem bērniem beigās. Es nezinu, man tā kā acis kaut kādu cāli. Tā raidījuma. Es nezinu, ja jums tas bija vajadzīgs, lai radītu to prieksajūtu. Es jau domāju, ka jūs paši esat pietiekami jautri un atraktīvi. Nē, un arī prieksajūtu varējāt radīt. No, es nezinu, man apmēram tie bērni. Nu, nekādā veidā neuzrunāju, un jūs pat divi tā arī būtu noteikti iznesuši. Jūs varētu sākt šitā saruna, to nepatīk bērni, apmēram, to nepatīk bērni. Tā kā arī uzrunājas, jūs paši to varētu. Papildinot Valters par bērniem, manuprāt, ļoti veiksmīgi nostrādāts, lai par jums labi balsu. Bet tas netika darīts, tāpēc, lai sakot balsu savāks. Atļaut cilvēkam izteikties. Nē, tas nav slikti. Nē, viņi saka to, ka mēs izmantojām bērnus, lai gūtu labu rezultātu, pasaka, ka es paklusēju. Es pateikšu ar to, ka tu izmanto kaut kāds netīrs līdzeklis. Loģiski, ka man ir bļaustīšos, kamēr pārbļaušanas. Kamēr 10 reizes pārbļaušanas. Nē, mēs esam tikai sliktās lietas, pateikšu, varbūt arī kādu plusiņu. Mēs tāsim nevienu sliktu lietu. Valter, nu pasaki kaut ko labu beidzot. Bērnu izmantošana, visas ir ļoti labi. Es neteicu, ka tas ir slikti, es jau pēc atsektu. Valter, bērnu izmantošana nav slikti. Nē, es tev par bērnu teicu, ka tas ir krūta lieta, kas ir izdomāts. Tu paņem priekšnesumā bērns, kas ļoti veiksmīgi strādā. Tas nav slikti. Tas nebija, lai gūta balsas, bet tas bija tāpēc, lai vienkārši būtu skaisti. Nu jā, es jau saku, ka tas bija labi. Tas bija, lai būtu skaisti. Tas ļoti labi izpildās. Tas ir ļoti labi izpildīts vispār nekādas. Skaņām, tam kopskaņām, kas ir.
Un es domāju, arī tie rezultāti, kas ir bijuši līdz šim, tas ir arī lielā mērā pateicoties tam, ka tas skan labi. Tur var patikt tā mūzika vai nepatīk, bet skan labi. Paldies, Didzi. Nu, re, kā, jā. No čatā arī mums raksta Inguci. Nu, lai Ivars nebēdājās, iedod viņam buču zvaigu. Nē, paldies. To teikšu šoreiz. Kā Ivars? Tas mauns. Mauns. Auna ir ietiepīga. Uja, uja. Nu, jā, man liekas, acīm redzams Ivar horoskops. Šitās mirtības beigas.